Skrundiniekam Jānim Blūmam aiz muguras jau 94 gadi, un katru var lasīt kā Latvijas vēstures lapas pusi. Tās liktenes pa dzīperam vien ir audis arī Jāņa dzīvi, un šai reizē mēs apstājamies pie pazudušā karavīra atmiņām. Tas ir par laiku, kad 17 gadu vecais Jānis sāk dienēt leģionā un drīz pēc tam dodas otrajā pasaules karā cīnoties Vācu pusē. Atmiņas mums stāst arī par piedzīvoto lēģeri un pēc tam dienestu padomju savienības būvbataljonos. Kāpēc pazudušā karavīra? Savu vārdu un uzvārdu ar saviem dzimšanas datiem viņš atradas Lēstenes brāļu kapos, kur ir izveidota siena ar pazudušo karavīru sarakstu. Kā tas varēja gadīties? Jānim ir vairāk minējumi. Tos, kuri neatgriezās, pa kuriem trūka ziņas, tie kļuva par pazudušiem karavīriem. Vienā atkāpšanās reizē, tas bija Krievijā, es atpaliku kopā ar vēl trīs vīriem, noberstām kājām, mēs palikam un bataljonus aizgāju. Beigās atbrauc līdz Latvijai. Trīs dienas atkopos un aizbrauc atpakaļ uz fronti, atpakaļ uz savu bataljonu. Savas atmiņas vecākā dēla Pētera Rosināts Jānis Blūms sāk pierakstīt 1979. Gadā. Galvenā doma bijusi, lai tās paliek ģimenei. Tomēr iepazīstinot ar savu piedzīvotu ar vien vairāk cilvēku, viņi ir osinājuši tās apkopot grāmatā. Nu, patiesībā apstākļu sakritība patreiz, dvēseļu putenis, britu žurnālists Vincents Hans, kurš arī intervēja Jāni Blūmu, izdeva divas brīnišķīgas grāmatas par leģionāriem Kurzemes katlu un Čeku. Un arī mani radinieki, jo katrā ģimenē mums ir savi stāsti. Izdeva grāmatu par Sibīrijas ceļojumiem, un mana meita sāka lasīt viņu un sāka uzdot jautājumus, kas vienkārši, nu, mēs sapratām, ka viņi nesaprot neko, bet viņiem tomēr ir interese. Un tad viss tas sakrita kopā, un es teicu, Jāni, būs, kas lasa, noteikti būs, kas lasa, jaunajai paaudzei jāzina. Ļoti, es domāju, unikāla iespēja tagad mums karavīriem, es domāju, tā ir literatūra, kas vislabāk lasīsies tie, kas mēs esam dienestā. Un Jānis jau sen teica, kad viņš apkopo šo te savu dzīves stāstu, kā viņam ir gājis kā karavīram. Es ar nepacietību gaidu, kad es varēšu šo grāmatu izlasīt. Sakārtošanā iesaistījās gan abi dēli, gan mazbērni, un vecākais dēls Pēters uzsver, ka grāmata likus aizdomāties par šo zēnu karu, jo grāmatā vārds zēni lietots 163 reizes. Es tēvu apsveicu un viņa biedrus dzīvos un kritušos ar uzvaru otrajā pasaules karā. Tēvs ir sagaidījis to, par ko viņš gāja karā. Tas ir viss mūsu ģimenes ieguvums. Galvenais, lai būtu cilvēki, kas lasa tādas grāmatas. Viņi vajadzīgi arī visiem mums, kā viens no realitātes pierādījumiem par to, kas ar mūsu tautu ir noticis. No mūsdienas skatu punkta tas ir aizgājis vai aizejošs laiks. Tas ir varbūt pat vesels laikmets. Jo mūsdienu realitāte ir pilnīgi kaut kas cits. Šī laika distance starp manu paaudzi un starp viņa paaudzi ir tik liela, ka viņu ir grūti pat iztēloties. Un, protams, ka jebkurā gadījumā šādas grāmatas, šādi atmiņu stāsti ļauj ieskatīties šinī tā laika realitātē. Arī Nellī Kleinberga devusi savu ārtavu grāmatas tapšanā. Varbūt emocionāli man viss tāds košākais tādā manā atmiņā palicis ir viens no pēdējiem vakariem, kad bija jāved projām grāmatu uz izdošanu. Galējais variants Jānis bija izlasījis, un viņš pēkšņi atapās, ka viņš nav nevienu vārdu ielicis par savu miļo Ainiņu. Un viņš saka, lūdzu atnāca, un es aizgāju pie Jāņa ciemos tajā vakarā, un mēs sēdējam un ilgi un dikti domājam, nu kā lai vienkārši to pasaka. Un jūs redzēsiet grāmatā, cik skaisti tas ir iznācis. Ļoti vienkārši Jāņa rokrakstā un Ainiņas bildē. Jānis ir izcils stāstnieks, un arī tik, cik es tikko pašierstīju to grāmatiņu, nu, tā būs, es negribu teikt, lasām viela. Tā ir laba vēsturiska liecība, interesanta vēsturiska liecība,
un labas atmiņas, manuprāt. Grāmatu klajā laidis apgāds Jūmava, sadarbojoties ar Latvijas Nacionālo karavīru biedrību, Daugavas Vānagu centrālo valdi, Latviešu virsnieku apvienību un Skrundas novada pašvaldību. Šīs grāmatas iznākšana ir skaists un reizē nozīmīgs un vēsturisks notikums ne tikai mūsu novadam, bet arī visai Latvijai, jo Jāņa Blūma atmiņas par karu laiku, par dzīvi, par to, kas ir izdzīvots, manuprāt, aizkustina katru lasītāju. Jānis Blums Skrundā ir bijis iniciators arī leģionāra ansambļa izveidošanai, aktīvi darbojies tautas frontē, ilgus gadus rūpējies par izvesto piemiņas vagonu, un tie ir tikai daži no paveiktiem darbiem, par kuriem viņš viens no pirmajiem kļūst par Skrundas goda pilsoni, bet šogad par nopelniem Latvijas valsts labā iecels arī par atzinības krusta kavalieri. Es aizgāju karā, kad es cīnos par Latviju. Tā ir vienīgā zeme, kur es gribu dzīvot. Ieva Menefelda, Lants Peršovics, Matīs Leja, Skrundas televīzija.